Jēkabpilī darba vizītē apmeklēja zemkopības ministrs Jānis Duklaus un vairāki ministrijas darbinieki, kā arī pārstāvji no lauku atbalsta dienesta un pārtikas un veterinārā dienesta. Delegācija tikās ar Jēkabpils pilsētas un tuvāko novadu pašvaldību pārstāvjiem, kā arī apkārtnes lauksaimniekiem, lai pārunātu aktualitātes zemkopības nozarē. Lielākā problēma, kas šajā sezonā skar daudzus Latvijas lauksaimniekus, ir ražas novākšanai nelabvēlīgie laika apstākļi. Manā pieredzē, arī ilgajā darba pieredzē, šitik lietāju augustis nevar atcerēties. Un tas ir tie dabas apstākļi. Otrs ir, ka tomēr arī iepirkuma cenas graudiem šovasar, par cik arī kvalitātes nav, ir ļoti zemas. Zemkopības ministrs Jānis Duklaus skaidro, ka septembra sākumā bija novākta tikai aptuveni puse ražas. Mums visā Latvijā nav vienādi. Ja vienā vietā, piemēram, alojā var kult un kartupeļa audzētāji stāsta, kad ir ūdens pa maz un lietus ir pa maz, tad citās vietās Kurzemē saka, ka no ārprāca ārprācā. Nu, un visa tā rezultātā šobrīd, protams, mēs esam tuvu pie kulšanas beigām, bet lielākā problēma, protams, ir citā vietā. Un tas ir tas, ka jau tās pāris nedēļas atpakaļ, kad pēc tiem lietiem sāka kult, graudu kvalitāte neatbilst pārtikas graudiem. Un līdz ar to jūs saprotiet, tas ir būtisks samazinājums cenā. Tika pārunātas arī aktualitātes piensaimniecībā. Ministrija atgādina, ka Eiropas komisija piešķīrusi 150 miljonus eiro lielu atbalstu visu dalībvalstu piena lopkopjiem brīvprātīgai piena ražošanas apjoma samazināšanai. Tie piensaimnieki, kuri vēlas uz 3 mēnešiem samazināt piena ražošanas apjomu, var pieteikties atbalsta saņemšanai līdz 21. septembra pulksten 1. Dienā. Atbalsts plānots 140 eiro par tonnu, bet tas var būt mazāks, ja pieteiksies daudz lauksaimnieku. Ministrija uzsver, ka tas nav obligāts pasākums. Atbalstam var pieteikties tie piena lopkopji, kuriem tiešām ir iespēja samazināt piena ražošanu vismaz par 1500 kg 3 mēnešu periodā. Savukārt, lai veicinātu piensaimniecības ekonomisko ilgtspēju, Latvijai piešķirta 9,76 miljoni eiro, ko piešķirs vairākām lauksaimnieku grupām. Zemkopības ministrija pašlaik izstrādā kritērijus. Pirmie ir tā saucamie vienkāršā valodā saprot, kuri iesaldēs savu ražošanu, nevis kuri apzināti samazinās, bet kuri turpinās ražot tik, cik, teiksim, iepriekšējos divos mēnešos augustā septembrī nepalielinot. Tie varēs saņemt tādi saimnieki, kuri ražo īpašas kvalitātes pienu, piemēram, somatiskās šūnas 350 tūkstoši un baktērijas 80 tūkstoši, kas ir diezgan augstāka kvalitāte nekā minimāli noteiktā. Varēs saņemt bioloģiskie saimnieki tādi, kuri saimnieko vidē raudzītām metodēm, varēs saņemt saimnieki, kuri iet kādos kursos mācīties, bet šos noteikumus mēs vēl izstrādājam un līdz ko tie būs gatavi, mēs ar lauksaimnieku organizācijām viņus apspriedīsim un lemsim par to, kādā veidā vislabāk. Mēs rēķinām, ka apmēram tie varētu būt 20-22 eiro par tonu par iepriekšējo 5 mēnešu realizēto pienu. Tāpat sanāksmes dalībnieki diskutēja par Āfrikas cūku mēri, pārunāja kārtību, kādā tiek piemērota samazināta akcīzes nodokļa likme par iezīmētu dīzeļdegvielu, kas tiek izmantota zemes apstrādei un produkcijas ražošanai, kā arī sprieda par citiem aktuāliem jautājumiem. Sandra Paigļkalne, Kārlis Bukacinskis, Vidusdaugavas televīzija.